Thank you.
Thank you.
Thank you.
Hei, paklaikā, atlaidīsim tos varbūt pārmetumus, nesaskaņas, bet lūksimies par dvēseli, lai Dievs viņu piedotu, lai Dievs dāvā viņu mūžīgu dzīvi. Ieterpsimies kājos vārdos, kurus Jēzus ja teicis šodien es nevar dienu, lai jūsu sirdis nevisnos. Jūs ticat uz Dievu, ticat arī man. Ietarpsimies un atgadināsim sev par to apsolību par vietu nevis valstī, par kur atgadinām, kāds Jēzus sapot. Mana tēva mājas, mani ir daudz. Bet arī visu šo pestīšanas ceļu sekundēm. Viņam, lai ienaktu un živēja dzīvi. Atgadināsim par to, kā Jēzus Kristus jūs ir ceļš, patiesība un dzīve. Klusumam novalošu dzimtam lieka žalstību. Āmen. Lūksimies arī par sevi, lai mums Dievs jūs stiprinātu un lai visvētākā jaunā Marijā iepinās savu patvarumu. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, Kungs ir ar Tevi. Tu esi sveitīta starp sievietēm un sveitīts ir Tavas miesas augļas Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēcinīkiem, tagad un mūsu nāves. Thank you.
Dievs, kurš stiprina un lai svētākā jaunā Marijā mūs savu patvaru. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi sveitītas starp sievietēm, un sveitīgs ir tavas miesas augas, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Lūksimies. Kungs Dievs, mēs tevi lūdzam agri no visiem grēkiem šo mirušo ticību, lai viņš, ka šeit Dievas svētā Kristu vārdu negarnīsim svētajiem līdzēt zaužams zaužams glorību, savu Jēzu Kristu mūsu kūnā Thank you.
sirdīgais Tēvs, Tavas rokas novalam šo ticīgu mirušo, palikdami droša cerība, kā viņi. Tāpat kā visi, kas ir miruši vienotībā ar Kristu, celsies no kapa pastara dienu. Mēs Tev pateicamies par visam žēlastībām, ko viņam šai dzīvei esi devis. Kā liecību savai labvēlībai un ticīgu vienotībai ar Kristu, savā žēlsirdībā pieņem Kungs mūsu lūkšanas un ievēt viņu mūžīgajā dzīvē, bet piederīgajam ļauj atrast mierinājumu ticību. Līdz atnaks laiks, kad vajadzēs stādies Tavā priekšā, lai kopā ar saviem ir, aizdējiem būtu pie Tevis mūžam. Caur Jēzu Kristu mūsu kunagu.
Patru od Božjega miru, me strjeluca, svetišo kapa djetu, uvecaj mendiljem to sarga, atvirušuva, kora mjesaša iz dusa, atbriono visijem grekijem, la vinč vareto ar visijem svetajem priecati s tevi, caru Jezu Kristu, mosu kongu. Amen. Paklausot pestitaja vārdījumu un viņa dievišķo līkumu pildot, mēs ar paļavību sākam. Tevs mūsu, kas esi debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dīņiškie maizi dot mums šodien un piedot mums mūsu parādus. Un ieved mūsu kārdināšana, bet atpestī mūs no ļaunā. Āmen. Ienāksim un iemetīsim trīs savu zemes atmiņa pa vidīt garu. Thank you.
Dargie brāļi, jau mēs uz Kristu pabadīšanu mums ir pabeigta vēl un vēl turieties, bet aicinu jūs neizmirst, būties par viņu, apmeklēt kapu vietiņu un arī turpināt dzīvot un sveidinam jūs, sajūdam jūs Dieva žēlistību. Tagad saņemt jūs, lai Dievs kungs, lai ir ar jums, kungs ir ar tevi, lai jūs sveiti visvairu, ne Dievs tēls, dēls un sveitais dēls, amen. Dieva žēlistība. Lai jūs pavada pateicība Dievam. Tagad varat uzlikt vainagu ziedus un mūsu apbedīšanā. Iet pabeigtā. Lai Dievs. Thank you.
Чем я там могу? Ну, зачем?
Thank you.
Thank you.
Să spunem,
Здорово.
Ma non ti pensare, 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 ma non ti pensare
gore je bi tek tako bi si to se ju te ju me na dik ju me tam malo te kau no ju sa se da pa pa rado ma stare ke sa se da je to ne ole pu Schon Edgar, weißt du, schaust du schon warm? Sam ja sam valetim. Eto prava tako, pa caru kak je penka malo. Pa je navao Rimu, Tiši, Kajdri, pa caru kak je penka malo. Hai ben mena kama, mena po terpina. Toka mi sta ani vol, pa šta sa ju sam sam. Ti prega ja bi kada, su linja, to da ti je rano, možda najvar kajka pimu. Dama bez pijera, ova. Ne bi kajda, uči lak, čuđi kajda. Mena po. Mene ka, a be je pime, sam po kajja me kaju. Ja, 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 ja
Entom sāri, padrīt. Mai gata, ușa, uie blocul. Da, da. Da, nici dar nu e o până cu vite cu urmă. Aha. Thank you.
Oko pa šebe sara mar molo renge, čavo renge, za te na peku do sveto si one. Sare, kaj te ne gime, ne te mare čavo renge, mare sare. Kaj te ne gime na samo pa šebe. Marija, kak ti da sam zvaj? Ja sa ste sara, ja sara sa ste. Linde, la fiecare ore sale, codi tu, vero? Da Brainta. Ah, ma come ne l'uso, metto sponga. Volendo che via. Non è solo la che l'ho fatto, Linde. Già fatto un bel... Não, não, não.
Ho detto che ci sono.
dai cu cara fina perna sta camera tu sai metto mulo che li lascia partire da lì a quello il terla per di po di che ben c'è ma per me ah fai da giuni hal a fai giuni ma c'è la marceria ah fai giuni che ho pulito hal a fai giuni basta per ha fai adesso cagli Dice la che dici cagli tu stai ночной плачет без тебя небо синее поле чистое вянут без тебя травы спелые золотистые стали без тебя Речкой талою, так же без тебя, твоя нежная, так скучала я. Ночь растаяла за светлой росой, пролетела и забылась, как сон. Ты ладонями глаза Мне закрой, словно не было разлуки с тобой, словно не было тех пасмурных дней, словно не было печали моей. Плачет без тебя небо синее, поле чистое. Без тебя